Jā, nu sāksim ar to, kas pat labāk noteikti tuvajos austrumos 7. oktobrī Hamas veids tādu visu laiku negaidītu uzbrukumu Izraēlai. Nu, šobrīd Izraēla gatavojas savu zemes operācijai. Viens ir iznīcināt teroristus un to organizāciju, otrs ir, protams, civiliedzīvotāji, kas tur ir. Un, vai Eiropā ir vienots skatījums uz to, kā tad Izraēlai šobrīd vajadzētu rīkoties, kādus soļus spērt un vai vispār Eiropā ir pienākums norādīt uz to arī Izraēlai? Izraēlas tiesības uz pastāvēšanu un tiesības sevi aizsargāt ir viena no Eiropas pamatpozīcijām. Arī par to, ka Hamas ir patiesībā viena teroristu organizācija, kuras uzdevums ir iznīcināt Izraēlas valsts. Līdz ar to te ir runa patiešām par svarīgu eksistenciālu jautājumu. Par to ir vienprātība. Cits jautājums ir par niansēm un par to, kā jau jūs te minējāt, kādā veidā mēs strādājam ar Palestīnas civiliedzīvotājiem. Jo nu, no vienas puses, protams, Hamas un palestīnieši ir nošķiramas lietas. No otras puses ir skaidrs, ka nu, Hamas Gazas sektorā tomēr ir ilgstoši bijis galvenais valdošais spēks un nu, tur milzīgi protesti pret to arī Palestīnā nav bijuši. Līdz ar to nu, strādāsim. Es domāju, ka tur ir runa netik daudz par Eiropas Savienību, kuras iespējas ietekmēt kaut ko tur tīri militāri ļoti ierobežots, bet par rietumiem kopā. Tāpēc, ka mums ir patiesībā šeit runa par vienu vienotu šo jauno ļaunu masi, kas ir Hamas, Hezbollah, Irāna, Krievija. Un pie tā mēs kādreiz strādājam Eiropas parlamentā, lai ļaudz saprastu to, ka šeit ir runa par vienu vienotu pretinieku. Bet vai jūsuprāt, teiksim, ir pastāv šī iespēja salāgot šīs Izraels tiesības uz aizsardzību un starptautiskās humanitārās tiesības sirt šos palestīniešu civiliedzīvotāju aizsardzību? Tas ir jautājums par sarunām ar Izraels valdību, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka kādreiz tieši šobrīd viņas arī notiek pilnās parā, cik tālu izraelieši dosies šajā savā, nu, teiksim tā, leģitīmajā vēlmē aizsargāt savu teritoriju un iznīcināt Hamas. Protams, ka Eiropas pamatrūpe ir tas, kas jau izskanēja jūsu reportāžā, tas jautājums par migrāciju. Protams, mēs jau varam tos ļaudis spiest ārā no turienes un tādā veidā vienkārši to terorismu perēkli iznīcināt, bet tur ir 2,3 miljoni cilvēku apmēram tādā teritorijā, kas te kaut kas jau salīdzināja, apmēram tā kā Jūrmala, vai ne? Un tad, no, kā saka, kur tad viņi paliks? Kaut kā daļa droši vien aizies uz Ēģipti, kas jau bišķiņi notiek pārējās tās Arābu valsts. Arī maigi izsakoties, galīgi negrib ņemt viņus pretī, bet liela daļa droši vien dosies Eiropas virzienā. Eiropā ir plāns? Nu, Eiropā, kā zināms, migrācijas jautājumos joprojām ir pietiekoši sadalīta, bet tas ir tas scenārijs, no kā mēs taisamies izvairīties. Un tas ir iemesls, kāpēc mēs strādājam, piemēram, ar Ēģipti, lai viņi nebūtu nu, masveidā devušies uz Eiropu. Ja kāds palestīniešu bēglis kādā brīdī nonāks līdz Latvijai, mums būs pienākums viņus uzņemt? Es domāju, tikai kopīgās Eiropas politikas ietvaros. Pirmkārt, nu, tā Eiropas migrācijas politika šobrīd ir. Šo vasaru jau bija nu, aizsākušās atkal diskusijas par to, kā mēs pie tā strādājam. Proti, tas ir jārisina kopīgi. Cits jautājums ir par robežu aizsardzību. Mēs varam runāt par kaut kādu vienotu patvērumu politiku tikai tad, ja Eiropa rūpīgi strādā pie savām ārējām robežām. Un tas attiecas ne tikai uz Vidusjūru, bet attiecas, protams, arī uz mums šeit, kas robežojās ar Krieviju un Baltkrieviju, kur šie režīmi savukārt izmanto tos imigrantus kā instrumentu. Eiropa ir viens no galvenajiem palīdzības avotiem palestīniešu civiliedzīvotājiem. Arī šeit domas dalās, vai tas ir jāturpina vai nē. Vai jūs redzat, ka teiksim, šī politika varētu mainīties? Nu, tas, ko mēs pagājušajā nedēļā prasījām rezolūcijā parlamentā, bija tas, ka apturam un rūpīgi pārskatām, cik daudz no tās palīdzības potenciāli nonāk Hamas rokā, jo tā ir viena no lielām problēmām Eiropas. Vispār ārpolitikai un humanitārai politikai bijusi, ka mēs dodam itin bieži naudu režīmiem, kas ārpolitiski ir pilnīgi pretēji Eiropas interesēm. Un tad ir jautājums, vai varbūt mēs tomēr varētu dot naudu ar noteikumu, ka, nu, piedošana, jūs vismaz nerīkojaties pretēji tam, kas ir Eiropai vajadzīgs attiecībā uz mieru, tuvos austrumos un tā tālāk. Kad tā nauda nonāk Hamas? Nu jā, nu tur jau tā lieta. Un, nu, tur, teiksim tā, šobrīd es ceru, ka Eiropas komisija un tas augstais pārstāvis nāks klajā ar rūpīgi izvērtētu šīs naudas ietekmes un beigās gala lietotāju identifikāciju. Jo, nu, pretējā gadījumā mēs vienkārši itin bieži barojam tos, kas mums pašiem dar pāri.
Tātad jūsu pozīcija ir tā, ka tas ir jāpārskata. Protams. Jā. Bet jūs arī sarunas laikā pieminējāt Irānu. Un kā jūs teikt Irānas lomu šobrīd konfliktā? Un vai vispār Irāna spētu kādā brīdī arī aktīvi iesaistīties karadarbībā ar Izraelu? Irāna šobrīd, protams, darbojas caur savu aģentu un visnotaļ ietekmīgu grupējumu Libānā proti Hezbollah, kas ir viņu faktiski bruņoto spēku atzars lielos vilcienos. Vai Irāna, kas neapšaubām arī ir vēlas izneicināt Izraēlas valsti, vai viņi šobrīd ir gatavi lielai konfrontācijai ar amerikāņiem? Es gribētu cerēt, ka nē, un ka viņi to paši saprot, ka tas galīgi nav viņa interesēs, jo nevelti amerikāņi aizsūtītos divus lidmašīnu bāzes kuģus uz reģionu, lai dotu signālu, ka Te nebūs runa tikai par to, ka jūs ar Izraēlu. Te ir arī citi ļaudis, kas palīdzēs Izraēlai. Un no tāda iedokļa raugoties, es gribētu cerēt, ka viņiem pietiks sajēgas neeskalēt. Tas, ka viņi darbosies caur kaut kādu, caur Hamas, caur Hezbollah un tā tālāk, to, nu, diemžēl, mēs pieredzēsim visdrīzāk. Bet es ceru, ka mēs iztiksim bez tiešas konfrontācijas, kas galīgi nebūtu mūsu interesēs, jo tad uzliesmotu visu tuvijā austrum. Un, nu, būsim godīgi, mūsu problēma arī Latvijā, Baltijā un Eiropā kopīgi ir, ka tad Amerikas uzmanība un globāla pasaules uzmanība būs sadalīta. Un mūsu prioritāte, protams, ir tas, kas notiek tuvāk mums proti Ukrainā. Jā, cik ilgi var fokusēties arī uz šādām divām vietām? Ne? Nu, amerikāņiem tā nav pirmā reize, teiksim tā, un viņi, protams, tādā ziņā ir uzņēmušies tādu, nu, globālās kārtības garanta lomu lielā mērā, bet, nu, jautājums ir atkal par ilgumu, un, protams, mēs raugamies uz Amerikas nākamā gada prezidenta vēlēšanām, kas nebūs vienkārši smaigi izsekoties arī starptautiski. Jebkungs, nākamgad Eiropas parlamenta vēlēšanas, vai jūs pats startēsiet? Drīzāk jā, nekā nē, bet nu šobrīd jau vēl nekādi saraksti, kā saka, un nekādas tur vietas netiek dalītas līdz ar to, ka nu drīzāk jā, nekā nē, bet nu paraudzīsimies, kā tas notiks. Jūsu pārstāvētais politiskais spēks šobrīd ir tādā dziļā ārpus parlamenta opozīcijā. Kā veicas? Kāda notiek šobrīd partijas darbs? Es domāju, ka politiskā spēka kodols ir saglabājies, viņš ir rīcībspējīgs. Protams, ka nu, būsim godīgi, mēs arī nu, laizam brūces un mēģinām tikt pāri tai traumai, kas ir pašsaprotami, bet tas nekādā gadījumā nenozīmē, ka mēs būtu metuši plinti krūmos. Bet tā partija sartēs vienam pati vai kādu kopā? Nu, dzīvosim, redzēsim. Es tiešām nezinu, tas jau nav no manas vienu pašu atkarīgs. Cik ilgi vēl, teiksim, var gaidīt, lai partija izlēmt, vai būtu, teiksim, saraksts, man liekas, sāk iesniegt kaut kad nākamā gada februārī līdz tam, bet, nu, kā saka, es domāju, ka tas ir tas process, kas šobrīd notiek visās Latvijas partijās, gan parlamentā pārstāvētās, gan nepārstāvētās, nu, ļaudis meklē sev kaut kādas stratēģijas, mēģina saprast, uz kurieni viņi virzās tā, lai tas vēlēšanu rezultāts būtu veiksmīgāks, jo skaidrs, ka visiem tiem, kas neiekļūs Saeimā šobrīd rehabilitēties caur Eiropas parlamentu, ir tāda principa lieta. Kam būtu jānotiek, lai jūsu partijai būtu veiksmīgs starts Eiropas parlamenta vēlēšanās? Es domāju, ka ir jāpiedāvā pirmkārt realistiska alternatīva, skaidri proeiropeisks redzējums, jo mēs redzēsim, ka nu, nākamajā gadā īpaši uz visu notiekošā fona visu to Eiropas Savienību kritizēs. Mums viņi, protams, ir jākritizē, mums ir jāuztver tas, kas tur notiek ļoti realistiski un piesardzīgi, bet tas, kas ir būtiski nepazaudēt to pašu Eiropas ideju un to, ka Eiropas Savienība patiesībā Latvijai pēdējos, nu jau gandrīz 20 gados ir krietni daudz devus arī laba. Eiropas Savienības paplašināšanās jautājums tas ir. Nu, cik tālas nākotnes jautājums šobrīd? Ņemot vērā visas ģeopolitiskās situācijas. Nākamā mandāta laikā, proti no 24. Līdz 29. Gadam, tas būs jautājums. Es domāju, ka lielais jautājums būs netik daudz tur jautājumu par Ziemeļ-Maķedoniju vai Albāniju, bet par Ukrainu. Un tā ir arī, protams, Latvijas pozīcija un mana pozīcija, ka mums uz to ir jāiet, jo mēs, protams, palīdzam Ukrainai uzvarēt karu tīri militāri, bet Ukraina to karu nekad nebūs uzvarējusi pilnībā, ja viņi nesasniegs savu mērķi, proti dalību Eiropas Savienībā. Kā šobrīd ir Eiropas parlamenta dienas kārtības jautājums saistībā ar Ukrainu? Nu, ar Ukrainu šobrīd ir nauda ir nodrošināta, tādā ziņā, ka nākamajā tajā budžeta otrajā pusē, šobrīd ir budžets tas vidus posms, kur mēs pārskatām, mums ir 50 miljārdu Ukrainas, Atbalstam tīri finansiāli bruņojums, kas ir mums visiem liela lieta, proti Eiropai ir beidzot
jāatsāk ražot normāli militārie materiāli, jo mēs redzam, ka nu, mēs nevaram arī šādā situācijā, ka šobrīd tuvojas austrumos būt pilnībā atkarīgi no amerikāņiem, kad mēs lielos vilcienos šur un tur esam. Ne? Un tāpēc ir jāsāk ražot, taiskaitā arī, es domāju, ka Latvijas industrijai tur ir ko teikt. Tie ir tie pamata jautājumi, protams, arī nu, tas iestāšanās ceļš, jo mēs nevaram Ukrainu arī marinēt tajā nozīmē, ka vienkārši pateiciniet, nu tagad pagaidiet, kaut kad varbūt mēs jūs uzņemsim. Ukrainai vajag diezgan skaidru to vīziju, jo tas arī dod tiem Ukrainas varonīgajiem zaldātiem motivāciju cīnīties. Paldies jums, Lasīva Ievkungs, šajā rītā. Paldies jums. Paldies par sarunu, Ievars Ievs, Eiropas parlamenta deputāts šajā rītā. Pie mums.